Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 8. Nodaļas, kur 48. Pantā mēs lasam. Un Jēzus tai sacīja, meita, tava ticība tevi ir dziedinājusi. Ej ar mieru. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums atgādini par Taviem brīnuma darbiem šajā pasaulē. Ne tikai pašu lielāko brīnumu, ka Tu esi vispār radījis šo pasauli un esi radījis arī mūsu katru tajā, bet ka Tu turpini darboties. Tu mūs turpini uzrunāt caur saviem praviešu un apustuļu vārdiem, bet Tu esi bijis un turpini būt klātesošs arī Kristu pavisam tiešā veidā. Kur caur tevi, caur tavu vārdu, caur tavu klātbūtni šajā pasaulē, mēdz notikt tādas lietas, kuras mūsu cilvēcīgajam prātam nav nemaz tik vienkārši izskaidrot. Tie ir brīnumi. Tie ir notikumi, kurus mēs nevarējām īsti cerēt sagaidīt. Tie ir notikumi, kas mūs pārsteidz, kuri patiešām izmaina šķietami tik prognozējamo ierasto dzīves gājumu. Tādi brīnumi, kungs, ir dzīves atgādinājums, ka mums vienmēr šajā pasaulē ir iemesls cerēt un gaidīt uz tavu žēlstību un palīdzību. Jo pasaulē notiek ne tikai ierastas, tādas parastas, ikdienišķas lietas, bet tur ik pa brīdiem ienāk kaut kas, kas visu izmaina, kas patiešām mūs pārsteidz. Un par brīnumiem mēs visvairāk saucam tās lietas, kas mūsu dzīvē ienes kaut ko no tava žēlstības un mīlestības. Negaidītas dāvanas, negaidītas iespējas, negaidīta dziedināšana. Tie ir tie mirkļi, kad mēs saprotam, ka tu pats ar savu gudrību kopš pasaules radīšanas esi klātesošs un tu turpini mūsu dzīves uzturēt, vadīt un tajās darboties. Mēs pateicamies tev, kungs, ka šovakar mēs dzirdējām atkal šos svarīgos Kristus vārdus, ko viņš saka kādai sievietei, kas pieskārās viņa apģērba malai, ticēdami, ka tas viņu dziedinās. Tanī brīdī, kad tas notika, viņš jautāja, kur ir šis cilvēks. Un pievērsies viņai prasīja, kāpēc viņa to darījusi. Un viņa visu izskaidro un izstāsta un atzīst, ka ir gribējuši šo dziedināšanu saņemt. Un sadzird no Kristus šos mierinājumu pilnos vārdus, ka tieši ticība ir tā, kas viņu ir dziedinājusi. Un tāpēc viņa var doties ar mieru bez bailēm. Tas, ko viņa darījusi un kā viņa darījusi, ir īstenībā bijis pareizi un vajadzīgi. Ļauj mums, kungs, saprast, ka ticība tā ir tava dāvana. Ticība tas nav darbs, kas mums ir jāizdara. Un ka šie Kristus vārdi nozīmē nevis, ka mums kaut kā speciāli ir īpaši jātic, bet ka tie runā par to, kādā veidā tava dziedināšana ienāk cilvēka dzīvē. Nevis caur to, ka mēs to nopelnam, caur smagiem darbiem, caur kaut ko, ko mēs pierādam tev, cik mēs esam vērtīgi un vajadzīgi. Bet dziedināšana nāk caur uzticēšanos tev, caur to, ka cilvēks atdod visu sevi tavās rokās. Kā toreiz šī sieviete, viņa sacīja, ja vien es varētu kaut drēbju vīlei pieskarties, es tiktu vesela. Kāpēc viņa tā ticēja, no kurienes viņai bija šāda sajūta? To mēs nezinām, mēs tikai varam sacīt, ka droši vien tas bija tavs gars, kas viņu vadīja, kas viņā ielika šo pārliecību, kas viņai ir vajadzīgs un kā šī dziedināšana var notikt. Un tad, kad, kungs, šāda ticība ir cilvēkā, tā kļūst par instrumentu, caur kuru patiešām brīnumi notiek, negaidītas, neparastas, ļoti, ļoti labvēlīgas lietas. Tāpēc, kungs, mēs šovakar lūdzam pēc ticības dāvanas. Pēc tās dāvanas, kas ļauj mums paļauties uz tevi, uzticēties tev tik dziļi un tik patiesi, ka patiešām sāk darboties kādi pavisam cita līmeņa spēki, kur tu mūsu dzīves izmaini. Mīļais Dievs, mēs apzināmies, ka mūsu ticība ir tikai tik, cik tā ir.
Apzināmies, ka mēs varam kaut ko fizisku izdarīt, bet tā īsti to paļāvību sevī jau mēs nevaram nekā savādāk iegūt, kā tikai tad, ja tu mums viņu uzdāvini. Un tāpēc mēs esam šajā lūkšanā. Tāpēc mēs esam kopā, kungs, lai lūgtu pēc tavas žēlastības un pēc šīs ticības dāvanas. Jo caur to nāk dziedināšana, mieres un tevis sastapšana. Kungs, tavās rokās mēs ieliekam sevi, tev mēs uzticam savus mīļos, tavā priekšā lūdzam par mūsu zemi un tautu un par visu šo pasauli. Katram, kam ir vajadzīga dziedināšana, dodi to ticību, kas mudina tevi atrast un ļauj tevi sastapt. Un katram no mums ieliec mūsu šo cerību un šo pārliecību, ka kopā ar tevi ik viena lieta kļūst risināma, dziedināma un maināma. Kungs, jā, mēs lūdzam pēc ticības, jo tā var dot mums mieru, arī šajā naktī, arī šajā brīdī, mieru uzticot tev visu savu dzīvi. Un ticība ir tā, kas dod mums iedvesmu atkal celties un dzīvot. Dzīvot tava gara vadībā. Bet pār visām lietām, mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, ko Kristus mums ir mācījis lūgt, un ko viņš pats mūsos ir ielicis un turpina sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.